Labdien! Sveiciens visiem! Šī diena ir bijusi tik pilna ar atmiņām, emocijām, pārdzīvojumiem un informāciju, ka patiesi gandrīz vai grūti runāt. Es gribētu mazliet palabot pieteikumu, sakot, ka no jauniešiem prom mēs neiesim, bet pievienosim viņiem bērnus. Respektīvi visus tos, kuri mācās skolā, kuri ir vai nu pamata vai vidējās izglītības posmā. Un, protams, mēs runāsim par programmu Latvijas skolas soma. Un sāksim ar mēģinājumu uzlikt to pa visu ekrānu. Ir laikam, ja? Jā. Šodienas prezentācijā, un es zinu, ka mēs visi esam iekavējušies un visi esam gandrīz noguruši, es gribu paspēlēties ar vārdiem, un tie vārdi ir ietverti jau manas prezentācijas nosaukumā. Mēs ļoti daudz mūsdienās runājam par projektiem. Un projektiem ir sākums un beigas un rezultāts labākajā gadījumā, un tad mēs meklējam nākamos projektus. Bet šajā gadījumā projekts bija tā izmēģinājuma fāze, tad tā iegūtā pieredze tika ielikt iniciatīvā, un tagad mēs esam nonākuši līdz programmai. Un kā tas viss notika, par to tūlīt arī runāsim. Interesanta sakritība. Gatavojot šo prezentāciju, es sāku skatīties savos datora failos un atklājās, ka tieši 3. novembrī, pirms veseliem 5 gadiem, ir arī bijusi Kultūras akadēmijas konference, un tajā es drosmīgi un cerību pilna esmu runājusi par iecerēto dāvanu Latvijas valsts simtgadē, par Latvijas kultūras skolas somu, jo tas bija tas brīdis, kad politikas dokumentos iekļautā ideja par kultūras pieejamības nepieciešamību skolās sāka iegūt apveidus Latvijas valsts simtgades programmas ietvaros. Un mēs vēl domājām, vai paliekam pie kultūras skolas somas, vai tomēr akcentējot šo saistību ar simtgadi, akcentējot saistību ar Latvijas iepazīšanu, sauksim savu bērnu par Latvijas skolas somu. Tātad enerģiski un apņēmības pilni. Sanāca starpinstitucionālā darba grupa, mēs zinājām vajadzību, mēs zinājām šo un to, kā tas notiek dažās citās valstīs, visvairāk jau Norvēģijā, kur līdzīga programma strādā jau daudz gadu desmitus. Un mēs ļoti, ļoti gribējām, lai katram Latvijas skolēnam tiek kaut kas ļoti īpašs Latvijas valsts simtgada svinību ietvaros. Un lai tiek ne tikai tā viena konfektīte, bet lai tiek katru semestri pa konfektē kultūras notikumam. Un tā mēs sākām veidot koncepciju, sākām veidot ieviešanas principus un sākām veidot arī praktiskās norises ideju, jo faktiski nekā no tā nebija. Un līdz ar to vienīgais, ko mēs varējām izmantot, varbūt bez manis jau nosauktā, bija arī tikko publiskotā Eiropas dienaskārtība kultūrai. Dokuments, kas runāja par kultūras izpratnes un izpausmes kompetences lielo nozīmi mūsdienu pasaulē. Un tā nu mēs kopā ar Eiropas gaišajiem prātiem būvējām savu Latvijas rīku kultūras izpratnes un izpausmes kompetences veidošanai. Situācija bija ārkārtīgi labvēlīga tādā ziņā, ka pārmaiņas brieda un sākās izglītības sektorā, un mēs redzējām iespēju uzsākt dialogu un veidot kopdarbu. Nevis mēs darām vienu un viņi dara otru, un katram ir savs projekts un katram sava atskaite un savi kritēriji, bet tiešām šo te sadarbību un koordināciju īstenot arī praksē. Nu, tad domājām par darbības pamatprincipiem un patiešām likās svarīgi izpētot esošo situāciju, likās ļoti, ļoti svarīgi panākt to, ka šī programma būs pieejama ikvienam skolēnam, kurš mācās skolā, kā jau es teicu, pamatskolas un vidējās izglītības posmā. Pētījumi mums rādīja un prakse mums teica priekšā, ka mēs visi esam cilvēki un mums bieži vien ir dažādi
aizspriedumi un pieņēmumi, kas ierobežo mūsu rīcību. Un kādam liekas, ka viņiem jau tas neinteresē un viņi jau to negrib, bet izrādās, ka viņiem vispār nav jausmas, kas tā tāda izrāde, kas tas tāds koncerts. Un tādēļ princips bija līdztiesīgums pieejamībā un visu skolēnu iesaisti. Nevis tā, kuri samaksās tie brauks, kuriem interesē tie brauks, kuri bijuši čaklākie ar labākajām atzīmēm vai rātnāk sēdējuši, piebrauks, nē, brauks, ies un piedalīsies kultūras pasākumos visi, jo varbūt tieši tiem, kuri tur vēl nav bijuši, tas šķitīs visnoderīgāk. Apskatot reālo situāciju, likās ļoti svarīgi, lai tās būtu regulāras tikšanās ar kultūru, un tas bija ļoti svarīgi, lai mēs neskatītos tikai atpakaļ, un tas bija arī viss valsts simtgades svinību uzstādījums. Ne tikai skatīties atpakaļ, bet skatīties arī apkārt un uz priekšu. Un tieši tādēļ mēs gribējām veidot šo līdzsvaru starp kultūras vērtībām un laikmetīgajām izpausmēm, starp tradicionālo un laikmetīgo. Nu, un esot pragmatiski un saprotot, ka stundu dienā ir tik, cik ir, un tāpēc tās jāaizpilda liederīgi, mēs ļoti akcentējām šo te saikni ar mācību procesu. Respektīvi, atkal atsaucoties uz to, ko mēs 21. Gadsimtā zinām par mācīšanos, par sevi, par savām smadzenēm, mēs teicām, bet tā vietā, lai lasītu tekstu, skolēni var noskatīties izrādi, var noklausīties koncertu, var aiziet uz izstādi. Un turpat viņi atradīs to, ko jūs gribējāt viņiem iedot ar to tekstu. Un pēc tam varēs pārunāt, analizēt un sniegt atgriezenisko saiti. Mēs ļoti, ļoti cerējām, ka kultūras un izglītības darbinieki atradīs šo te veidu, kā sarunāties. Mēs ļoti cerējām, ka atsauksies pašvaldības un iesaistīsies šajā projektā, kas tapa par iniciatīvu. Un ka mēs varēsim tādā veidā celt gan izglītības kvalitāti, gan, kas arī ir ļoti, ļoti nozīmīgi, mazināt sociālo nevienlīdzību un visam pāri simtgadu ietvaros vairot lepnumu par savu Latviju. O, kāda mums kultūra, tik interesantas lietas, pie mums notiek, ir bijušas un ir pašlaik. Nu, tā. Izveidojuši koncepcijas, pamatprincipus un mehānismus, mēs ķērāmies pie projekta īstenošanas. Un šis nu ir īsti tas, ko pētnieki sauc par mācīšanos darot. Parauga nebija, mēs darījām un pārbaudījām, vai strādā. Darījām un pārbaudījām, kā tas strādā. Un tā notika divas pilotprojektu sērijas Rīgā, Brocēnos un Daugavpilī, un sirsnīgs paldies gan mūsu pirmajiem pilotētājiem, gan visiem pārējiem, kas iesaistījās šajā te jauna kaut kā veidošanas procesā. Un mēs mēģinājām saprast, vai ar samērā ierobežot finansējumu kaut ko var izdarīt vai nevar. Un kā darīt, lai izdarītu visefektīvāk, visjēgpilnāk un vislabāk? Mēs sapratām, ka mums ir vajadzīgi pārstāvji katrā Latvijas novadā, un līdz ar to tika izveidots pašvaldības koordinātoru tīkls, bet tā kā mēs gribējām iesaistīt arī privātskolās esošos skolēnus un profesionālās izglītības sistēmā esošos audzēkņus, bet, protams, mums vajadzēja koordinātors arī no šīm vietām. Izpētot esošo piedāvājumu, mēs sapratām, ka ir vajadzīgs papildināt kultūras norišu krājumu, un līdz ar to tika izveidota īpaša atbalsta programma Valsts kultūra kapitāla fondā. Nu un tad, kad mēs jau, kā šķiet, sapratām, kur ir akmeņi, kur ir glūdceļš, kā darīt un kas ir vajadzīgs, mēs ķerāmies pie lielās dzimšanas dienas dāvanas pasniegšanas. 2018. Gada rudens programma uzreiz sāk darboties visās Latvijas skolās. Un, protams, Baibas pieminētais atklāšanas pasākums.
6000 pusaudžu arēnā Rīga ar visu loģistiku, kā ieiet, kā iziet, kur katram pabūt un vēl dabūt launaga maizīti. Bet vissvarīgāk, ka tur pulcējās izcili Latvijas mākslinieki un rādīja to, cik kultūra var būt dažāda. No skrečošanas līdz Raimondam Paulam un no video instalācijām līdz Dagambas huligāniskajiem priekšnestumam un daudz kas cits viss pa vidu. Sākās šīs iniciatīvas īstenošana un uzreiz tā aptvēra apmēram 200 000 skolēnu, katram sniedzot iespēju vismaz vienu reizi semestrī pieredzēt kādu no kultūras norisēm. Un par šo vismaz vienu reizi katrā semestrī mums bija lielas diskusijas un varbūt arī tāda liela pārliecināšana vajadzīga, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tā strādājot, mēs pamazām virzījāmies uz priekšu un sapratām, ka vārds projekts mums vairs neder, jo pārāk bieži mēs dzirdējām satrauktu jautājumu, vai nākošgad projekts vēl turpinās. Bet mūsu plāns jau bija šī ir 100 gadus programmas paliekošā vērtība, ko mēs kopā būvējam. Un norišu apjoms un norišu ietekme patiešām sniedza visa veida indikācijas, ka tai ir jāpaliek. Skolotāja aizvien vairāk saskatīja jēgu šāda veida norišu izmantošanā. Un tad nāca pandēmija, kura savukārt izrādījās tāds katalizators, lai mēs ietaupītu laiku un līdzekļus uz braukāšanu šurpu turpu un saprastu, ka daļu no kultūras pieredzēm mēs patiešām varam gūt arī savos ekrānos. Un tad, kad skolotāji saka, bērni ir noguruši no ekrāniem, mēs gala beigās secinām, ka ekrānā jau vien viņi būs. Tikai jautājums, vai mēs viņus atstāsim Netflixā un TikTokā, vai mēs viņiem piedāvāsim Latvijas filmas, mūziku, teātri, izrādes un gleznes un visu pārējo. Mēs nodarbojāmies ar metodisku atbalstu sniegšanu, mēs runājam par jaunu projektu un kultūras produktu radīšanu, un šī gada pavasarī aptaujājot gan izglītības darbiniekus, gan kultūras nozares profesionāļus, mēs iegūstam pārliecinošu atbildi. Programmai ir jāturpinas, tā ir vērtīga. Lielākā daļa no jums jau zina, kā šī programma darbojas, bet arī tas ir bijis process, kurā ir bijis jāmācās, kas ir bijis jāveido un kas tagad aizvien labāk nostabilizējas, vai nu dodoties pie kultūras, vai sagaidot to pie sevis, digitālā vai klātienes formātā. Bet galvenais ir sastapšanās, prieks un pārsteigums. Mums ir tik daudz labu stāstu par pirmās reizes nokļūšanu tur vai citur. Un jaunākais, mans mīļākais citāts ir par puisi, kurš refleksijā rakstīja, bija domājis tikai uzklikšķināt, lai skolotāji varētu pateikt, ka izrādi skatījos. Atapos 2 naktī, es zinu, ka šī ir šobrīd viena no manām mīļākajām izrādēm. Tas par Sina Garša Nacionālajā teātrī digitālajā formātā. Mēs esam saveduši kopā 2 nozares, un tas ir ārkārtīgi svarīgi. Un šajā kopīgajā sarunā ir izkristalizējies, ka nevienai, ne otrai pusē nav vajadzīgas didaktiskas, pamācošas norises. Ir svarīgi, lai tā ir māksla, lai tas ir kultūras notikums. Un tad jau mēs zināsim, ko ar to darīt caur emocijām, caur prātu, caur kontekstiem, caur savu pieredzi vai tās veidošanu. Un tā mēs esam nonākuši līdz šeit domai par programmu, kas ir ilgtermiņa rezultāts. Un kultūras nozarē patiešām, ja mēs vairāk šodien runājam tieši par kultūras nozari, tad tā ir gan iespēja jaunas auditorijas audzināšanai un paplašināšanai, gan jaunu radošu produktu attīstīšanai,
gan arī nodarbinātībai, gan arī reģionālā pārklājuma nodrošināšanai. Starp citu, Covid apstākļos, piemēram, Liepājas muzejā viesojas virtuāli skolēni no pašiem tālākajiem Ziemeļvidzemes un Latgales novadiem. Un gluži tāpat kustība notiek arī visos citos virzienos. Tātad šie ir mērķi un iegūmi, kuriem mēs visi kopā dodamies. Līdzīgi saka arī izglītības nozares speciālisti. Izglītības kvalitātes valsts dienas eksperti ir atzinuši, ka šī programma pozitīvi ietekmē izglītības kvalitāti. Tā pozitīvi ietekmē arī skolas mikroklimatu un arī palīdz tikt galā ar tādām Latvijā slavenām izpausmēm kā mobings, ar ko arī mēs esam negatīvi slaveni. Mēs labāk apspriežam to lugu un tad klusiņām padomājam par sevi un varbūt kaut ko novērsīsim un varbūt kaut ko izrunāsim tādā veidā, nevienu neaizvainojot un uzreiz nesaucot vārdā. Ir svarīgi tas, ka mēs darām sistemātiski un kā jau pirmajā gadā teica kādas vidusskolnieces, nu mēs jau dabūjām tikai divus pasākumus un mums jau skolas laiks beidzas. Bet ja tā padomā, ja mazie sāk no pirmās klases un katru gadu viņiem ir kaut vai tie divi kultūras notikumi, tad viņi beidz skolu un viņiem jau ir vismaz 24 kultūras norises, kuras viņi ir redzējuši. Viegli sasniedzams, bet ļoti ambiciozs uzdevums. Un tagad ir 2021. Gada rudens, tuvojas kārtējā Latvijas dzimšanas diena, un mēs varam teikt, mēs drosmīgi dodamies tālāk. Ir divi likumprojekti, kuru apstiprināšanu mēs ļoti gaidām un visi turam par to īkšķis, jo mēs gribam turpināt stāstīt šo kultūras stāstu, mēs gribam izmantot to savai un savu jauniešu attīstībai, un mēs gribam to darīt kopā. Kopā strādājam arī mēs, Latvijas valsts simtgades biroja komanda, kas ir kļuvusi par Latvijas skolas somas komandu. Es gribu pateikt lielu paldies visām kolēģiem, visiem kultūras ministrijas kolēģiem, kuri mūs balsta un palīdz, un visiem Latvijas pedagogiem un māksliniekiem, kuri mums uzticējušies, ar kuriem mēs sazināmies regulāri un ar kuriem kopā mēs būvējam šo programmu. Projekts ir beidzies, programma turpinās. Paldies!